Neglītu ēnu pār vienotību met tas, kas noticis Latgalē, kur maksāts par plusu likšanu Dzintaram Zaķim. Viņš savu saistību ar notikušo noliedz un uzskata, ka ir kļuvis par politisko konkurentu nomelnošanas upuri. Lai neietekmētu vienotības reputāciju, Zaķis šodien paziņoja, ka aptur darbu partijā līdz brīdim, kamēr tiks pabeigta izmeklēšana. Mandātu gan viņš nenoliek. Bet mēs kopā ar kolēģi Olgu Dragiļevu šonedēļ bijām Latgalē, kur atradām cilvēkus, kuri bija tieši iesaistīti balsu tirgošanas procesā. Par to, ka vēlēšanu priekšpusdienā no Ērgļiem ies bezmaksas autobusu uz vēlēšanu iecirkni Latgalē, te zinājuši pāris dienas iepriekš, nostrādājusi iekšējā apziņošana. Pie maniem pienāca, kā saka, viens un teica, saka, jūs saka, ekskursija, es saku, jā, uz to. Nu, tad jūs esat manā mūsu barā, kā saka. Es saku, viņš saka, bet saka, pa ceļam arī vai, saka, būs jānovēl, saka, varbūt mēs vēlāk atgriezīsimies, vai pases ir līdzi. Es saku, jā, pases ir, es vēl paprasīju kaimiņiem. Jā, man to māja. Viņam paprasīju, saku, jā. Jūs arī bijāt tajā autobusā. Un kā? Normāli piekarāmies. Novēlējām. Jā. Nu jauti. Nekāda ekskursija gan nav bijusi. Aizbraukuši līdz Dekšārēm, nobalsojuši un braukuši atpakaļ. Nu, kā jūs zinājāt, par ko jābalsojāt? Nu, re, patrāk. Ko viņš teica? Bet viņš ir mandāts zinājums. Tāds. Jā. Bet kurš jums teica? Tas Zaķis pats vai ir kaut kāds? Cits, viņš nezinu. Dekšārēs vēlētāja autobus, šis vai varbūt vēl kāds cits, ir pamanīts. Es redzēju murgu. Ja, ko es iepriekš vēlēšanas nekur nebija redzējis savā mūžā. Tur viens vispār karā zvārtņiem piedzēries, ļoti piedzēries. Un viena sieviete izgāja nobalsojusi, dalīja cigaretes. Tas vīrietis, kas karāja uz žoga, viņš nokrita mums mašīnā priekšā, dabūja apstāties. Ja, un tie, kas spēcīgāki bija, nebija tik daudz uzņēmuši to vēlēšanu eliksīru, jā, tā tad viņu pacēla, viņu atcēla, un viņi sakāpa aizbrauc mājās. Cita autobusa pasažieru stāsta, vedēji bija sarūpējuši arī degvīnu braucējiem. Atpakaļ ceļā pie Vestienas autobusu sagaidīja divas mašīnas, viena gaiša, otra tumša. Viņi jūs sagaidīja un? Tad tas viens iekāpa pie mums iekšā, otrs izdalīja iekāpa, naudu un izkāpa. Jaunais brauca pro. Visi kā viens dabūja. Viss autobus dabūja pa 20 eiro. Jā, pilnīgi visi. Lai dabūtu naudu, bijis jāuzrāda vēlēšanu zīmju komplekts bez 4. Saraksta. Pēc tam autobus turpinājas ceļu. Daži no reisa pasažieriem, ko es satika, de facto noliedz, ka viņiem kāds kaut ko maksājas vai ka likts par kādu balsot. Citiem ir piedāvāts, kā jums nepiedāvāja. Es saku, bet es 100% varu pa visiem trījiem atbildīt. Es saku, es redzētu, ka vienam vai otram dot. Es saku, mums pat ir nepiedāvāja. Mums nevienam nekā. Jā, nebēj. De facto sameklēja arī vīrieti Ērgļos, kura vārdu kāds nosauc saistībā ar reisa organizēšanu, bet viņš savu līdzdalību noliedz. Bet ko tad viņi jūsu vārdu, uzvārdu nosauc un tā? Balsotāji vesti ne tikai ar autobusiem no Vidzemes puses, apzināti arī vietējie, no kuriem daudz vēlēšanās parasti nepiedalās. Uz vēlēšanām nebija plānojusi doties arī Viļāniete Jūlija. Pie viņas atskrēja trīs kaimiņi, kuriem kāds bija piezvanījis. Viņa tik pēkšņi atskrēja un saka, var aizvest mūs ar savu mašīnu, maksām pa 10 eiro. Nopelnīsim 10 eiro un riktīgi varēsim padzert. Pa ceļam piestājuši dažas mājas pirms iecirkņa un viens no kaimiņiem tur saņēmis instrukciju, kā balsot. Es paņēmu tos lapiņas, nu es domāju, nē, es savu Latviju pa 10 eiro nepārdošu. Tā es to Zaķi izsvītroju, Dzintaru Zaķi.
Atpakaļ ceļā apstājušies pie tām pašām daudzdzīvokļu mājām, lai saņemtu naudu, bet kundze nav ņemta līdzi, līdz ar to maksātāju neredzēja. Es nopirku maizīti, nopirku margarīnu, nu tur eļļu nopirku, a viņi visi sapirka pudeles tā 7-grādīgo to alu. Un visi bija tā piedzērušies, redzēju vakarā, ka visi pa ceļa viļājās. Un viņi bija tik laimīgi, ka viņiem tika piedzērts, saka, tikai tu turi muti, turi muti. Nu, man... Bet man tā mute neturās ciet. Pēc notikušā uzreiz zvanījusi policijai. Jau vēlēšanu dienā policija ieradās arī pie Igora, kuru de facto sastapa pie Sakstagala pagasta veikala. Viņš savu balsi atdeva vien par 5 eiro. Maksātāju pazinis. Tu vod, kad domu padiehali, pastučāli. Sākšāli, spratīli paspārtu parādki ili net. Skatāli 5 eur, kas atli pagalasūs, ka nešto plokas. Nu da, kāda raznica. I sami atvezli, da? Da. A na čom, na autobusi? Ne, na mašīnu. А как она выглядела? Мерседес белый. Ну ясно. А кто это был вам? Знакомый человек? Да. А кто это? Можете сказать? Сачковский. А где он работает? У Козырьца. Это карьера. Igors izskatās nobijies, tāpat kā ērgļu autobusu pasažieri. Tāds neizskatās norādītais cilvēks Andrejs. Bet viņa versija ir cita. Nevienu neesot vedis, nevienam nav maksājis, pamāju uz mašīnu, kas jau vairākus gadus kā noņemta no uzskaites un saka, uz vēlēšanām braucis viens. Auto aizmuguri rotā uzlīme lūdz par valdību. A partija, kā nazīvēts? Partija. Nu, kā vi galasavāli za partiju, neznaicis, kā nazīvēts? Ну как я не знаю, я знаю. Я за Узакиса проголосовал. А имя его у него как? Узакиса. Да. А там Артём или как нас? Не помню. А если вы не знаете, как его зовут, откуда же вы знаете, что он такой хороший? Конечно, хороший. Vienlaikus viņš apliecina, Zaķi pazīst un ka viņam esot normāli solījumi. Zaķis gan Andreju neatpazīst. И что, ну конкретно? Ну какая тебе разница? Ну просто интересно. А вот мне не интересно, что ты мне допытываешь. Что он мне обещал, то и будет, ну. А вы с ним общались? Видели его? Конечно. А как он выглядит? Нормальный. Ну там высокий, низкий, толстый, худой. Полненький. Маленько пополнее меня. Andrejs apstiprina, ka strādājis pērtnieku karjerā, bet tagad vairs nē. Pērtnieku karjera šobrīd ir redzamākā saikne šai vietai ar Zaķi. De facto vēlējās uzdot vairākus jautājumus karjeru valdes priekšsēdētājiem Andrim Kozulim, kurš ir Zaķa paziņa un ar kuru kopā viņš ir arī atpūties. Tomēr Kozulis nebija atrodams ne karjerā, ne uzņēmuma juridiskajā adresē un neatbildēja arī uz telefona zvaniem. Par 4554 pret 2804. Tas Dzintaram Zaķim ļāva sarakstā uzlikt no trešās vietas uz pirmo un garantēja iekļūšanu Saeimā. Es esmu pilnīgi pārliecināts atradīs vainīgos, un tad mēs pēkšņi ieraudzīsim, ka tur pilnīgi noteikti Zaķa vārds nekādā veidā netiks locīts, jo es zinu, ko es esmu darījis, mana sirdsapziņa tīra.